Re! Viss ēters ir te! Mākslinieki no Baltijas un viesi no tālākām valstīm. Klasiskas izrādes un performances ārtelpās, galvenais vadmotīvs – satikšanās prieks. Tas raksturo šī gada laikmetīgā cirka un ielu mākslas festivālu Re Rīga, kas svin 10. Jubileju. Veidotāji atzīst, ka šogadu laikā mainījusies ne tikai vide, bet arī cilvēku attieksme. Mums bija iepriekš tāds stereotips, tomēr bija, ka cirks tas ir bērniem, cirkā vajag būt dzīvniekiem, un cirks tas ir, nu, faktiski tas ir tā saucamā izklaide. Tad mēs mēģinām tomēr to ieviest, un arī tieši publika arī to ir kaut kādā veidā uzņēmus, ka cirks arī ir mākslas forma. Ar cirku var kā neverbāla mākslas forma var daudz ko pateikt. Sīra Rata mākslinieks. Šajā festivālā vienīgais Latvijas pārstāvis Aleksejs Smolovs arī piekrīt, ka cirks ir ne tikai veids, kā uzrunāt publiku, bet arī izprast pašam sevi. Caur cirka mākslu, caur kustību, caur to izpausmi, caur to enerģiju, kas piemīt cirkam, es atradu sevi, un tas man ir saista. Un arī saista tā doma, ka cirks it kā ņem visas robežas nost, un tad, ka neiespējamais kļūst iespējams. Šogad festivālā būs iespēja iepazīt akrobātu apvienību no Beļģijas Tripot, piedzīvot Marijas Čerijas izrādi, vērot lietuviešu dueta Taigi cirkas sadarbību ar Aleksēju Smolovu, kā arī Kanta kompanija radīto izrādi, kas tapusi rezidējot Rīgas cirkā. Bet atklāšanā uzstāsies Beļģu apvienība B-flat. Mēs gribam iedvesmot cilvēkus. Gribam nodot vēstījumu, ka viņi var darīt lietas, kas ir neparastas. Katra stulbā ideja, katra trakā ideja, par kuru mēs teiktu, ka tas nav iespējams, mēs gribam pateikt, ka iespējams ir viss. Ar dažādām aktivitātēm pilsētvidē cirka festivāls Re Rīga turpināsies līdz pat šīs nedēļas izskaņai. Sporta kvartālā 2 viesojās Anita Ašmana Vilsone un Uģis Jakubāns Latvijas televīzija.